Latgales pakalnu zaļums, ziedu košums un zilo ezeru un likteņupes Daugavas motīvi. Tik daudzveidīgi ir topošā Augšdaugavas musturdeķa fragmenti. Galvenais mērķis ir izveidot lielāko deķi Latvijā, kurš savienos divus pretējos Daugavas krastus. Līdz šim fragmentu segai veidojuši vairāk kā 3000 cilvēki no Latvijas un ārvalstīm. Nu pat savu darbību ieguldījuši arī partneri no Itālijas. Protams, mēs esam priecīgi, ka arī šoreiz ir iesaistījusies Itālija. Un atsūtījusi diezgan lielu tādu musturdeķa gabaliņu. Protams, tas palīdzēs mums sasniegt mūsu mērķi, izveidot pašu garāko un lielāko musturdeķi Latvijā un pasaulē. During the meeting in Italy, our town is planning to participate with... Tikšanās laikā Itālijā mūsu pilsētā mēs nolēmām piedalīties šī ļoti interesantā un lielā deķa tapšanā, lai veidotu lielu daļu no tā Latvijai. Tas ir ļoti interesanti gan jums, gan mums, jo tās ir labas partneru attiecības ar mūsu ciemu, mūsu pilsētā un jūsu novadam. Tas ir ļoti jauki. Šobrīd ir izveidota teju trešdaļa musturdeķa no paredzētajiem 500 metriem. Cilvēki fragmentus auž, ada, tamburē gan individuāli, gan arī grupās. Arī itāļi darbu uzticēja aroda profesionālēm. Prepared by Rafaela Ragnone is 80 years old woman. To ir sagatavojusi Rafaela Ragnone. Viņa ir 80 gadus veca sieviete. Viņa dzīvoja šeit otrā pasaules kara laikā. Un tad dažas daļas veidoja Viviana Šāra, cita sieviete, angļu sieviete, kas tagad atrodas Itālijā, Martina Franca pilsētā. Lielā Augšdaugavas musturdeķa veidošanas akcija vēl joprojām turpinās. Daugavpils novada iedzīvotāji aicina arī citus izveidot jebkurā tehnikā un krāsā 10x10 vai 20x20 cm lielu rokdarba fragmentu un pēc iespējas ātrāk Latvijas vārdu vēlreiz ierakstīt arī Ginesa rekordu vēsturē.